Vidzemes centrālajā un ziemeļdaļā šorīt bija ļoti apgrūtinoši braukšanas apstākļi, īpaši uz reģionālajiem ceļiem, kur izlaiķi krājās jauna sniega kārta. Vietvarās Latvijas televīzijai saka, ka notirīt viss reģionālos ceļus šobrīd nav iespējams. Sniega tik intensīvi, ka tehnika strādā kopš nakts pastiprinātā režīmā, bet prioritāte ir augsts nozīmes ceļa. Žoržs, kurš strādā atbildīgā dienestā Valmierā, šorīt cēlēs divos naktī. Nu jā, tagad ceļās nakti augšā, tad arī ģimene cieši drusciņi. Tāpēc, ka sieva dabūt celties, kad zvana nakti. Jā. Bet cilvēks jau pierod pie visa. Vai? Vidzemnieks atzīst, ka šādos laikapstākļos, kad daudz sniega un termometrs stabiņš turās zem mīnus 15 grādiem, ir izaicinājums ceļu stīrīt. Diezgan spēcīgi sasnieguši. Tā, pie tādiem mīnusiem viņš tā netradicionāli. Tā, parasti pie tādiem mīnusiem sniega nav. Tātad tas kaisīšanas materiāls arī nevar savras sāls, viņi kā nekožas, smilgs, tā kā arī īsti ņemt negrib, tad mēģina maisīt. Vidēji Žoržs vienā maiņā nobrauc 40 km, taču ir reizes, ka kolēģim salūst spēkrets un tad jātīra pat 150 km sniegotu ceļu. Interesanti tas, ka tu pa pilsētas priekš apakaļ, tu daudz ko redzi, visu laiku priekš apakaļ. Visu redz, tu esi... Kursā ir varbūt kaut visā lietas kursā, kur kaut kāda avārija, varbūt ir kaut kāds cilvēks. Tāds darbs tāds interesants nav, kad uz vietas sēdi visu laiku. Viņš gan atzīst, ka ne jau laikapstākļi sagādā lielākās raizes. Pārsvarā tie ir cilvēki. Jā. Un tāds, kas met sniegu ārā uz ceļa, tad, kad ir kaisītēt, viņš jau kā lāps sliepjās. Cilvēks redz, ka, piemēram, mēs stumam šodien pie piena kombinātu, viņš paņem nomet. Nu, varbūt, ka viņš varēja pagaidīt. Lai to kabatu izstumu, un tad varētu nolikt pēc tam to mašīnu, bet viņi jau nu... Laikā, kad daudz iedzīvotāji mostas, Žoržs šaus darba gaitas ierasts jau ir beidzis. Viens dežūras mājiņu vidēji ir 4-5 stundas. Tomēr tādās dienās kā šī, kad sniega praktiski visu laiku, darba ir vairāk. Atbildīgajos pašvaldību dienestos, Cēsīs, Gulbenē, Smiltnē un arī Valmierā saka, šobrīd intensīvi strādā visa pieejamā tehnika, un darbinieks slodze ir liela. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.